sāka ar draudzenu uz kīnā. Ikdien ir situācija. Sēžam, sākas filma, ka vajadzētu būt tas vaiks. Kanti sāka piesīst to peļņē rīta, kādi kā visāk mājiem ir goti jau. Mēģinu likt roku pārdā, nemanā, viņa aizslīt kaut kur tālāk. Tad es mēģinu kaut kā viņa ir uzmūt uz celīšu, tā nemanā, celīts aizslīt tālāk. Mēģinu viņai paņemt rociņu rokā, bet popkorns rokā, nu nekādu nevar atrast iemeslu. Bet tad man nāca palīgā jaunais izgudrojums. Tas ir šņabīt.